Re! Viss ēters ir te! Duets Ilona Balodi un Valērijas Cīrulis plašāku atpazīstamību guva pagājušā gadā, startējot ar dziesmu Pasaciņa, kas tika iekļaut Latvijas sirds dziesmas aptaujā. Jā, bet nu, abi mūziķi publisko jaunu dziesmu ar nosaukumu Uzkāriens, pavisam cita noskaņa jāteic un, protams, arī cita tematika. Un abi mūziķi šorīt ir pie mums studijā. Labrīt! Labrīt! Priecājamies jūs redzēt un aprunāties par jauno abu veikumu. Ilona, mēs minējām cita tematika, nu, kas ir varbūt tās domas, tas, kas dominē jaunākajā veikumā dziesmā Uzkāriens? Nu, galvenais jau pats nosaukums Uzkāriens. Un, jebkuram gadījies, kad jums dators uzkarās, vai ne? Ka viņš visu laiku vajag griez kaut kādu dziesmu uz riņķi vai kaut kas. Vai kaut kas. Nu, un tad vajag restartēties. Tad smadzenēs ir tā, ja, ka tev kaut kas tur ieklemējis un griež uz riņķi kāda doma uzkarās. Jā, bet nu, laikam precīzāk es varētu pateikt, kas ir šajā dziesmā ar tautas zinieka Imanta Ziedoņa vārdiem. Ja? Man te lapiņu uzrakstīsies līdz drīkst nolasīt. Protams. Ja? Tā. Imantam Ziedonim viņam ir brīnišķīga epifānija, saucas dziediet. Un es te gribētu dažu citātiņas. Es jums saku dziediet. Dziediet, kad jums ir labi, bet es vairāk dziediet, kad jātiek pāri neiedzībai. Dziediet pārpildītos trolejbusos, nolādēti gribas savas dusmas izdziedāt. Un ja jums jāmaksā par dziedāšanu, tad samaksājiet. Kad jūs naktī pamostaties, lakstīgels dzied. Redziet, arī naktī ir dziesma. Vai jūs dziedat no rītiem tikai tās saulainās? Tiešām ir vārdi, kuri, man liekas, paliek atmiņā. Kad jūs dziedat vairāk, tad, kad ir tāds pacelāts noskaņojums vai tad, kad ir dusmas jāizdzied? Es domāju, ka appusēji. Gan. Man patīk gan priecīgā noskaņojumā iet, gan arī piekam tādām bišiņ sarežģītākā noskaņojumā rodas citas emocijas. Nu, kā jau mums visiem. Cita mūzika noteikti. Jā, un cita mūzika, protams. Tā balansā jābūt visam. Jā. Nu, man vienmēr ir bijis tā, ka pat tādos ļoti grūtos mirkļos, kad ir slikti, tad tā dziedāšana kaut kā paņem akordeonu, kad tu mājās sēdi un sāc dziedāt, vienalga, vai tā ir beidīga dziesma vai dusmīga, un kaut kā tā dziesma palīdz izdziedāt. Un citreiz atkal man ir bijis tā, ka man ir tik slikti, ka es vienkārši paņemu un sāku dziedāt bēdu, man liela bēda, jo viņi ir visi mažorā, tu nav neviens minorā. Un es padziedu kādas trīs pants, un es jūtu, jā, nu man paliek labāk. Bet citreiz atkal vajag kaut tādas, nu tā kā mūsu Uzkāriens. Ja? Nu, jā, mēs tā minējām, viss tā balansā faktiski. Jo, jāmin arī, ka jums ir tapis pirmais kopīgais albums, es saprotu, ja nosaukums Plāni. Cik daudz laika tam albumam ir veltīts un kā tad tur tas viss balansējas tajā noskaņā? Man liekas, ka šis ir tā, mums jau tūlīt būs 1. marts, ja, un jau pagājuši 2 gadi, kopš mēs tā riktīgi sākām to visu apkopot. Plānot. Ir plāni. Un ja skatās atpakaļ, tad tas laiks bija tieši tāds grūdienis. Kā jau, man liekas, lielākai daļai mākslinieku, kad ir, tu sēdi mājās, ir daudz iedvesmas, ir brīvs laiks. Es vēl pārvācos uz Rīgu, tāpēc ja mums bija iespēja. Jā, pareizi, Ilona vēl pārvācās uz Rīgu, tā kā bija vienkāršāk mums kontaktēties, jo es rakstu mūziku viņa tekstu, un tad šī mūsu sadarbība ir. Nu, ko tad, jaunais albums noteikti būs arī tāds iemesls, nu, kaut vai nelieliem, bet svētkiem tomēr, ne? Nu, noteikti. Tagad pagaidām mums viņš vēl ir digitālā formātā, bet mēs tagad ļoti ceram, ka mums izdosies viņu materializēt. Austāmā. Jā, austāmā. Nu, gribas tomēr to austāmā. Tas ir arī balansā. Jā. Visam jābūt balansā, par ko mēs runājam, vai ne? Kad tev jāaiziet ciemās zemsākos omītei uzdāvināt, tad omītei, ka mums Tāmā veidā viena dziesma arī mums skatītājiem. Uzkāriens. Lūdzu. Mūsu Uzkāriens. Mikrofonu var pievaukt. Tevis nav.
Zemen krūmā pakāšos, un ilgi šūpošos. Zemen krūmā pakāšos, un latāji aizīšos. Zemen krūmā pakāšos, un ilgi šūpošos. Zemen krūmā karāšos, kam atāji aizīšos. Tevis neaizmigt, nāksies aizmigt. Tevis nav, nogribējušo skatu galdās. Tinta cigareta pauzāms un vīns, viskas no manas pārces zīves. Tinta cigareta pauzāms un vīns, viskas no manas pārces zīves. Čemēj krūmā pakāšos, ilgi, ilgi šūpošos, zemēj krūmā karāšos. Ir par ko jaudīgi. Padomāt. Jaudīgi ir par ko padomāt. Tiešām prieks, ka varējāt šorīt būt pie mums un aprunāties par jaunāko veikumu. Un lai tiešām izdodas, tad tas otrais albums, jā? Mazākā divi gadi, jā? Pirmais. Tagad jau pirmais, bet lai tas nākamais. Mēs jums jau iezīmes jau ir noteikti. Pirmo jātiek. Jāmatiek. Nu labi, būs labi. Gaidām pirmo, lai pavasaris tāds gaišas, skaistas domas un sajūtas arī nāc. Un lai tas uzkāriens mums pazūd. Jā, paldies. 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 Dvēc Ilona Balodi un Valērijas Cīrulis.